Sveiki! Esmu Emanuels Lampā, un jūs skatāties 3. epizodi no Drag Kingu vēstures īskursa sērijām. Šajā epizodē pastāstīšu par to, kā jau 20. gadsimtā sāk parādīties mūsdienīgie drag kingi. Šo sēriju sākšu mazliet savādāk, ar vīrieti. Šis vīrietis ir Marcels Duchamps. Cilvēks, kurš radīja Duchampa pisuāru. Fantastisks meistardarbs. Pisuārs. Hello, Emanuel, tā ir strūklaka. Bet viņam bija arī alter ego. Viņa alter ego vārds Rose c'est la vie, kas ir kā vārdu spēle no franču valodas Eros c'est la vie, jeb latviski seks, tā ir dzīve. Jā, šo vīrieti es saprotu. Viņa alter ego ir daudz fotografēts, no viņa ir iedvesmojušies seriālistu dzejnieki un arī kāds austerbārs Manhetenā. Turpināšu ar kādu ikonu un leģendu, kuras vārdu man ir diezgan bail mēģināt izrunāt, bet nekas cits jau neatliek. Tātad Stormy Delavie. Viņa darbojās kā drag kings, kaut gan īstenībā tajā laikā vēl tika saukta par vīriešu atveidotāju, kopā ar kādu rēvijas grupu. Tas bija drag kabarē, un tas bija populārs, jo viņiem tāds sauklis 25 vīrieši un viena meitene. 1969. gada vasarā notika Stonewall sacelšanās, un arī tur Delavie piedalījās. Tas nav nekur 100% apstiprināts, bet iespējams, ka viņa bija tā, kas deva pirmo sitienu policistam. Tas fakts, ka viņa bija šajā te bārā, viņu padarīja par ikonu LGBT cilvēku acīs. Taču īsi pēc Stonewalls notikuma viņa pameta skatuvi, jo viņas partneri, ar kuru viņa kopā bija 20 gadus, devās mūžībā. Un Stormy pieņēma tādu kā sargeņģeņu lomu, tāds savu veidu kā miesas sargs. Viņa bija šajos te bāros un pieskatīja savus, kā viņa saka, savus zēnus un meitenes. Kā raksta internets, she literally walked the streets of downtown Manhattan like a gay superhero. Gay superhero. Tas ir kaut kas tāds, kas mums visiem ir vajadzīgs. Gadsimta vidū bija pieņemama, kad sievietes pārģērbās par vīriešiem un staigāja vīriešu drēbēs, bet tikai uz lielā ekrāna. Marlēna Dītriha, Grēta Garbo, Kadrina Heberna. Kas viņām visām kopīgs? Jā, sievietes smokingos, un tas ir sasodīti seksīgi. Esam patinuši laiku uz priekšu, un tagad esam pagājušā gadsimta 80. un 90. gados, kad sākās drag kingu uzplaukums. Piedalījās viņi dažādos šovos, dažādos klubos, dažādās valstīs, dažādās pilsētās. Un tas tika uztverts arī kā droša vieta, kur pulcēties kvīru kopienai. Arī drag kingus ir iespējams kategorizēt, un lai pierādītu jums, ka es spēju lasīt arī garākas vārsmas, ne tikai Ilmāra Šlāpena dzeju, te būs izvilkums no Džeka Halberstam grāmatas Female Masculinity. Butch realness, jebšu maskulīnā realitāte. Tas ir kāds, kurš vienkārši tiek uztverts kā vīrietis. Angliski saka they pass. Personas maskulinitāte ir autentiska un tā netiek performēta. Tā tāda vienkārši ir. Femme pretender, femīna izlikšanās. Sievišķīgo formu maskējums ir pārspīlēts, performance ir teatrāla. Maskulinitāte ir tēlojums uz skatuves. Tas beidzās līdz ar nokāpšanu no skatuves. Male mimicry, vīrieša imitēšana. Drag kings imitē ideju par vīrieti, izmantojot stereotipus un personīgos novērojumus, piemēram, aizņemot pēc iespējas vairāk vietas, esot pārliecinātam sarunās, ceļot smagus dīvānus, staigājot uzvalkā vai kasot kājstarpi. Fag drag. Fag, tas ir gejs. Geju maskulinitāte. Geju drag pauž maskulinitāti, kas atšķiras no vairākuma maskulinitātes. Tā ir raksturīgs kemps. Ķermeņa valoda, žesti, kvīru kultūras references un citādāku stereotipu izmantošana, piemēram, ādas jakas, lielās ūsas, gliteri un erotiski elementi. Bet nav arī tā, ka drag queenas tā vienkārši pēkšņi pārņēma visu pasauli. Nē, RuPaul pirmais šovs televīzijā parādījās 1996. gadā, lai gan aktīvs viņš bija jau no 80. gadiem. Tāpēc tā nav nekāda pēkšņa sensācija, tas ir ilgs darbs.
Iepazīsimies ar pāris varoņiem no 90. gadiem. Marijs Hills varētu būt viens no zināmākajiem Ņujorkas izklaides industrijas pārstāvjiem, kur viņš darbojas jau vairāk kā 25 gadus. Marijs Hills, jeb misters šovbizness. Viņš cilvēks ar vienmēr pieglaustiem matiem, ar brillēm kā 50. gadu IBM inženierim, ar nelielām ūsiņām un vienmēr neiztrūkstošo poliestera šlipsi. Esmu dzirdējis, ka viņa kolekcijā tādas ir vairāk kā 7000. Tas ir Marijs, misters šovbizness. Arī Moby Dicks ir Ņujorkas karalis, kas sāka darboties 90. gadu vidū. Moby Dicks ir teicis, tā vietā, lai es būtu dusmīga sieviete, es kļuvu par smieklīgu vīrieti. Viņa tēls ir tādi 90. un 2000. Viņš šobrīd vēl joprojām aktīvi darbojās, taču izskatās, ka mājaslapa nav atjaunojis jau kādu dekādu. Dragings Dreds, kas diemžēl devies mūžībā 2019. gadā, spilgti iemiesoja terminu genderbender, īpaši pirms tas kļuva populārs kvīru kopienā. Ar savām performancēm viņš godināja tumšādainos māksliniekus, piemēram, Jackson 5, Puff Daddy, Busta Rhymes, Grace Jones un arī citus. Elvis Herselvis ir viens no San Francisco dragkingiem, un viņš darbojas kā Elvis Presley attēlotājs. Elvis Preslijs ir svarīga ikona kvīru kopienā. Viņš ir kā maskulinitātes bastions, bet tad to ieņem sieviete. Go Elvis! Dragkingu vēsturē noteikti ir jāpiemina Diane Torr, kas ir meistarklases Man for a Day izveidotāja. Šo meistarklasi apmeklē ne tikai topošie dragkingi, bet arī sievietes, kas vēlējās iejusties uz vienu dienu vīriešu ādā un piedzīvot ko tādu, ko kā sieviete viņi nevarētu piedzīvot. Diane ne tikai aktualizēja dragkingu mākslu populārajā kultūrā, bet arī palīdzēja sievietēm sajusties savā ķermenī labi. Viņas meistarklases bija tik populāras, ka viņi izveidoja arī otru vīriešiem – Woman for a Day. Šīs meistarklases bija daudz garākas, jo vīrieši nevarēja tik ātri izvēlēties to, ko viņi vilks mūrā. Es atradu lielisku drag vārdu – Buster Hyman. Ja viņš nebūtu jau aizņemts, es ņemtu sev. Paldies, ka skatījāties! Jūs bijāt kopā ar Emanuelu Lampā, un jau nākošajā sērijā, 4. pastāstīšu par mūsdienu dragkingiem, par tiem, no kuriem es pats iedvesmojos. Čau!